Re, viss ēters ir te! Turpmāk par inficēšanos ar pērtiķu bakām slimību profilakses un kontrolas centram jāziņo nekavējoties, jebkurā diennakts laikā. Eiropā turpinās šīs slimības uzliesmojums. Latvijā līdz šim atklāti divi gadījumi, taču asins analīzes aizdomās par saslimšanu veikuši vēl vairāk cilvēki. Viņiem bakas nav atklātas. Infekcijas uzliesmojums gan vēl tikai gaidāms. Turpin Aikiņs. Lūk, šādi izsitumi ir redzamākā pērtiķu baku pazīme. Šie pūslīši var būt jebkurā ķermeņa vietā, ne tikai uz rokām. Pārējās pazīmes ir drudzis, galvas sāpes, muskuļu sāpes un nespēks. To, vai tās ir vai nav bakas, var noteikt ar asins analīzēm. Mums ir bijuši daži aizdomīgi gadījumi, kuri ir nonākuši laboratorijās, tarp tiem bija arī ārzem cilvēki, un tur izrādījās, ka infekcija nav, bet bija citas vējbakas un enterovīrus un tam līdzīgi. Tā kā visi, kuriem ir aizdomas, tie nonāk līdz laboratorijai, vismaz mēs tā domājam un ceram. Līdz šim Latvijā atklāti divi pērtiķu baku gadījumi. Abos saslimšana ritēja viegli. Pasaules veselības organizācija ziņo par 780 laboratorisku apstiprinātiem gadījumiem 27 valstīs, kur šī slimība nav raksturīga. Infektoloģi uzsver, ka daudziem, tostarp gados jauniem cilvēkiem, ir novājināts organisms un imūnsistēma. Covids arī, un ne tikai tāpēc, ka pats Covids, bet tāpēc, ka cilvēki bija mazkustīgāki. Sliktākā omā nebija tās prieka vai laimes sajūtas. Tāpat iespējams, ka kāds pērtiķu bakas ir pārslimojis, to pat nezinot. To slimību uzskat par pašu limitējošu, ka saslims to pats arī izārstējās. Līdz ar to daudzi nemaz nevēršās pie ārsta. Nu, ko es iešu pie ārsta, ja man ir trīs pūslīši uzmetušies, un visu mūžu, piemēram, ir bijis herpes vīrusa infekcija, kas periodiski parādās. Valdība šodien lēma, ka turpmāk par pērtiķu baku gadījumiem Latvijā jāziņo nekavējoties. Tāpat svarīgi izolēties no apkārtējiem un apzināt kontaktpersonas. Visticamāk, saslimstība turpināsies. Droši vien Latvija taču nav izolēta no pārējās pasaules, un mēs visi komunicējam. Pamazām tā būs tāda lienoša infekcija. Pamazītiņām izplasīsies, nu, droši vien vispirms riska grupās, pēc tam pārējās grupās. Mazliet līdzīgi būs tā kā HIV-am, man liekas. Pie riska grupām pieskaita homoseksuālus vīriešus, arī sievietes un bērnus. Ir valstis, kur ar bakām saslimušām grūtniecēm iesaka izdarīt ķeizargriezienu un nezītīt bērnus ar krūti. Aikiņs, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.